Labdien! Iepriekšējos video mēs uzzinājām, kas ir sazarojuma algoritms, noskaidrojām, kā to pierakstīt blokschēmas formā un apskatījām to uz piemēra no reālas dzīves. Šajā video mēs apskatīsimies sazarojumus programmēšanas vide LEGO Education Spike Prime. Iepriekšējos video sižetos mēs runājam par to, ka sazarojums spēj sadalīt programmas darbību vairākos virzienos. Lai to izdarītu, mēs izmantojam dažādus blokus. Sāksim ar sadaļas kontrol blokiem if, then, else. Vārds if nozīmē ja. Sešstūra formas vieta šajā blokā ir paredzēta loģiskām nosacījumam. Tālāk seko vārds then, kas nozīmē tad. Vārds else tiek tulkots kā citādi vai pretējā gadījumā. Pa vidu šim blokam ir vieta darbībām. Pēc bloku formas var saprast, ka šis bloks sadalā programmu divās daļās. Ievietosim šajā bloka notikumu un kādas darbības. Piemēram, tā. Tagad pamēģināsim izlasīt šo bloku, pārvēršot katru simbolu par vārdu. Ja krāsu sensors, kas pievienots pie porta A, nosaka zaļo krāsu, tad braukt uz priekšu par 10 centimetriem. Pretējā gadījumā braukt atpakaļ par 2 centimetriem. Neizskatās sarežģīti, vai ne? Tagad apskatīsim šī piemēra blokschēmu. Šī blokschēma izskatās līdzīgi, kā mēs redzējām iepriekšējās video epizodēs. Tagad sadaļa kontrol atradīsim bloku if, then. Jūs varat redzēt, ka šis bloks ir vienāds ar iepriekšējā bloka pirmo daļu, bet te kaut kā trūkst. Apskatīsim šī bloka blokschēmu. Nosacījuma apzīmējums paliek nemainīgs. Tālāk, bez izmaiņām, seko mūsu darbība ar bultiņu jā. Bet bultiņu nē mēs zīmēsim vienkārši taisni uz leju. Un no darbību bloka pievienosim mūsu bultu, lai programma turpinātos tālāk. Var redzēt, ka šeit tiks izpildīta tikai viena darbība, ja mūsu nosacījums tiks izpildīts. Vai citiem vārdiem tiks saņemta atbilde jā uz mūsu jautājumu. Atšķirība no iepriekšējā bloka, šeit trūkst vienas darbības, kura būtu spēkā, ja nosacījums neizpildās. Bet reizēm tas nav vajadzīgs, jo mūs dažos gadījumos interesē tikai nosacījuma izpilde. Tas nozīmē, ka ja nosacījums tiks izpildīts, tad arī darbība tiks izpildīta. Pretējā gadījumā algoritms turpinās savu darbu. Tagad paņemsim bloku no sadaļas event ar krasu sensoru un pamēģināsim saprast, kā tas darbojas. Šis bloks arī ir sazarojums. Kāpēc? Lai atbildētu uz šo jautājumu, izveidosim divas vienādas bloku konstrukcijas
ar bloku if then un event sadaļas bloku ar krāsas sensoru. Blokam if then no sensoru sadaļas pievienosim 6 stūra bloku vai krāsa ir sarkana. Un event un control sadaļas blokiem pievienosim pa 2 vienādām darbībām. Var redzēt, ka šīs abas konstrukcijas apstrādā vienu un to pašu nosacījumu. Krāsos sensors ir noteicis sarkanas krāsas objektu, un tad tiek izpildītas tālākas darbības, kuras ir pievienotas pie šī bloka. Bet ar ko tie atšķirās? Galvenā atšķirība ir tāda, ka ja mēs izmantojam bloku if then, tad tas tiek izmantots kādas programmas iekšpusē, un vairākos gadījumos var būt izpildīts tikai vienu reizi. Savukārt, bloks no sadaļas event var darboties autonomi un tiek palaist tik reizes, cik reizes izpildas nosacījums. Nevajag domāt, ka bloks if then ir sliktāks par bloku event. Tieši otrādi. Izmantojot citas bloku konstrukcijas, var panākt, ka bloks if then darbosies līdzīgi blokam event, kā arī tam ir papildus iespējas. Tagad uzzīmēsim šo bloku darbības blokschēmas. Salīdzinājumā ar bloku event, kuram nav iespējams izmainīt nosacījumu, blokam if then to var darīt, kā arī veidot sarežģītākos nosacījumus. Piemēram, lai darbības izpildītos, kad tiek noteiktas jebkuras 2 vai 3 dažādas krāsas. Lai to izdarītu, izmantosim sadaļas operators loģisko bloku OR un ievietosim tajā no sadaļas sensors 2 krāsu sensora blokus, kas nosaka krāsu. Izvēlēsimies dažādas krāsas. Piemēram, zaļo un zilo. Pamēģināsim uzzīmēt šīs konstrukcijas blokschēmu. Blokschēma izskatītos šādi. Šīs konstrukcijas darbības blokschēma varētu būt tāda. Šajā video mēs uzzinājām, kādi bloki tiek izmantoti sazarojumiem, ar ko tie atšķirās un kādas tam ir funkcijas, kā arī iemācījāmies veidot to blokschēmas. Uz tikšanos nākošajā video!